esam... Lai cik tas nebūtu paradoksāli, ir čaļiem ir tā, ka čaļiem ir daudz pieejamāks šīs lietas. Ai, tas ir normāli, ka čaļiem vienmēr ir padomāts. Jo tā amplitūda ir tā, ka tās meitenes, kurām ir tie 38. Izmēri, ir lielākais vairums. Un tad tie virsizmēri, viņi parasti atnāk mazāk. Piemēram, tur 42, ja mēs iesim veikalā, 38 būs 4, 42 būs 2, 44 būs 5. Bet pilnīgi skaidrs, un vīriešiem neviens nesaka līdzīgi, kā Kaspars teica, neprast, vai tev te ir spilvēns aizbāsts. Pieņem kā norma arī veikalā, no sievietēm gan. Nesaka, palaidiet viņa stāvot. Nē, sievietēm ir cits, ko es esmu ievērojusi. Es kā stilis strādāju, un es eju pa veikaliem, un reizēm ir tā, ka nu, cilvēks, kurš ir, viņš man nepazīst, viņš nezin, ka es stiloju, ja? Un es nu, teiksim, ņemu tās drēbes. Un viņa tā pārdevējas mans. Vai tad jums derēs? Ļoti. Jūs esat pārliecināti par izmēru? Nu tā, es esmu ar to saskatu. Un ko tu atbildi? Saku, nē, es vispār meklēju lietas projektiem un tā tā. Cik un tad jauki nomierinās. Laipni cilvēki. Bet tā ir, kad, un es saprotu arī tās dāmas, kuras viņām ir grūti ieiet šajos veikalos, jo ir šī pārdevēja attieksmē, otrādāk taisnība. Viņa saka, tāda izmēra mums nav. Vai tāda izmēra? Nu tāda izmēra mums nav. Visu raidījumu skaties STV 1 un aplikācijā Shortcut.